Re, viss ēters ir te! Bet no 2. decembra pēc ieceļošanas Latvijā ik viens tiks aicināts veikt COVID-19 testu. Tā šodien nolēma valdība, taču pagaidām neizdevās vienoties par to, ka tests būtu jāveic jau pirms iekāpšanas starp valstu transporta līdzeklī. Savukārt darba vietās darbinieku testēšana ar antigēna paštestiem būs darba devēja brīvprātīga izvēle, turklāt par uzņēmumu līdzekļiem. Stāst Madara Līcīte. Valdībai šodien neizdevās vienoties, ka ieceļojot Latvijā būs nepieciešams veikt laboratorisko testu neagrākās 72 stundas pirms iebraukšanas Latvijā. Vairāk ministri pauda bažas, ka šādas normas ieviešana neaizbiedēs pasažierus no lidostas Rīga. Turklāt norma attiekās tikai uz tiem pasažieriem, kuri pārvietojas ar regulāro, bet ne personisko transporta līdzekli. Tad cilvēki meklēšot iespēju apiet kārtību un lidot uz kaimiņu valstīm. Klienti lidmašīnās un lidostā, viņi ir, nu, es atvainojos, kā antilopes, ja? Tu viņas saplaukšķini un viņas aizbēg un atpakaļ nenāk gadiem. Ja, piemēram, nu, no Rīgas zooloģiskā dārza izmūk divas lauvas, nu, mēs nevaram visu Latviju mājasēdē ielikt. Par pasažieru testēšanu stingri iestājās veselības ministrs, uzsverot, ka nedrīkst riskēt ar jauno vīrusu paveidu Omikronu, vismaz līdz brīdim, kamēr nav izpētīta tā daba. Ja izrādīsies, ka Omikrons ir bīstams, tad šodienas diskusija izskatīsies labākā gadījumā bezatbildīga. Ministri vienojās par ieceļotāju testēšanu vēl pirms ierašanās Latvijā lemt piektdien, bet līdz tam ikvienam ir iespēja veikt bezmaksas testus pēc ieceļošanas lidostā Rīga. Savukārt darbinieki COVID-19 testēšana ar ātrajiem testiem būs brīvprātīga, turklāt testi jāiegādājas pašiem darbu devējiem. Madara Līcīte, Latvijas televīzija.